Pagaidi, šitas jau nonāks. Jā. Ne, sākam no jauna. Es nu, mēs samontros. Dāmas un kungi, esiet sveicināti pa pāris kausiem. Žiga un Krisa aiziet par futbolu. Ap krievu valodā kā tu? Dāmas un gospodā! Передача по пару бокальчиков. Мы с Игорем и крестьянчиком. Макс, ну, paldies, ka atnāc. Paldies jums. Tu pirmais mūsu raidījumā īsajā pagaidām vēsturē, kurš nedzer alu pie mums ciemā. Es atvainojos, ka salauzu kaut kas. Es negribu. Salauz, noteikums salauz. Salauz, jā. Davai, tad nu, mums vienalga vajag ar tevi čink-čink uztaisīt. Paldies, ka atnāc. Tev Harley Davidson visur vienkārši. Man neatļaut trendis. Tāpēc es tieši gribu atbraukt ar motociklu, lai jūs man nevarat piespēst. Kā jūs neticat, kā man ir treneris, viņš man aizliegs. Nē, tas būs... Bet tā būtu dzer vispār? Sorry. Jā, dzeram, bet nu, patīk valmiem mūžam atdonās nefiltrēties, bet... Pēdējā gada es saku dzert vīnu un viss. Man tagad ne stipro, ne alūs jau tā negribu. Tas ir briedums jau. Jā, tas ir briedums. Nē, nu patiešam, 5 gadus pirms tam tu uzprasi man, vai es dzeršu ko, dzeršu alus, protams. Nu, mierīgi, vasarā īpaši, bet tagad sarkans vīns ir vispār. Mm. Un tad tas ir, tu vari dzert vienu glāzīti dienā un tu jūtiesi labi un arī tas nav kā... Tas ir kā aristokrātijas tāds... Nu, mēs Piedzi. Arī tā domājam, bet nu... Par močiem runājot, jā. Tu atbrauc pie mūsā moci. Jā. No virslīgas, kas vēl? Koļiņko brauc ar moci? Jā, es atceros, kad viņš vēl bija... Es teikšu tā, ka mums visa virslīgas vadība brauc ar močiem, jo Instagramā Ainārs Dakša, es domāju, Maksas... Viņš mācās. Viņš vēl mācās, bet jā. Viņš tu piruvetus arī, zin kā tāds. Zini, tas ir diezgan grūti. Nu, ne grūti, bet es, man liekas, tā piekto reizi, es vienmēr visus eksāmus nokartu ar pirmo reizi. Mm-hmm. Motociklu ar piekto, es nezinu, vai sesto. Es negribu piesaukt nekādu nelēmi, bet es, man tētis, kad es biju tur 11 gadiem, man bija, viņš pateica, ja redzēs mani uz moču, vse, mājās arī nenāk, tu kāpēc? Viņš saka, Donori na kaļosa. Nu, viņam tur sava tāda ir nu, Domā, ka es pateicu savai matei, ka es aizgāju mācīties. Es tur, nezinu, 3 gadus pirms tām dabūju šo licenci un šogad nopērku motociklu. Nu, ja karantīns nekur nevar aizbraukt, es domāju, tā, nu, Latvijā es gribētu pabraukt, paskatīties, kas mums ir, tur uz Kolku, uz Jurkalni aizbraukt. Tāda baigi laiks superīgs ir. Ja mašīna. Nu, tas ir pavisam. Tas ir savādāk. Tas ir savādāk. Jo es... Man ne mašīnas ne moci. Nu, es arī moci nopirku, jo. Tev ir mocis? Kas pagalmās tevi? Viņš tu nelūst ar tevi? Vēl nē. Es nopirku moci ar domu tādu, ka es arī, man būs mocis, es nolikšu tiesības. Jo mašīnas tā izdarīju. Jā. Nā. Nē. Nē, man 2 gadus mocis stāv jau, tā kā, nu. Beigās vairs čams atnāca, pielēkoja, teica, ej, zini, ka es neko nevaru teikt, bet es pasūtīju jau zābrukus, nu. Nu, zin, ka, bet man ļoti, ļoti patīk. Es izbaudu, un man, diemžēl man ir tāds motociklis, kurš nepatīk citiem cilvēkiem. Skaļš? Jā. Zin, ka, un tas, man patīk pirmkārt, tas arī ir droši, ka tu tevi dzird. Tevi dzird. Un par to domājot, jā, tevi dzird, un tas man nepatīk tie ļoti ātri. Es braucu nevis dēļ, lai ātrāk atbrauktu. Tev ir Harley Davidson, vai tas jā. Nav tas, kas... Nē. Mans galvenais mērķis atbraukt ar tādu, nu, izbaudīt šo procesu. Nevis uzreiz no A līdz B ātrāk, jo tāds sākas, tu gribi tā pārgriezt, nē, nav tas, nav mans mērķis. Un, protams, es arī, nu, skatos, kas notiek ielas, es braucu, un vienmēr, kad es redzu maz bērnus, es vienmēr cenšos, nu, tā mierīgāk, lai klusāk, un, diemžēl, bija viena reize, es nepamanīju, ka bija maz bērns un māte, un es... Ievas, tu dzirdēji visu par sevi. Vienu reizi, zin, ka... Kā moš kā aizumītas. Esmu normāls cilvēks, un zin, ka visi tad domās, ka esmu normāls cilvēks, bet vienais sievietē es būšu vienmēr skatās mudāks, kurš brauc. Mudāks moča. Un viņi atcerēsies tikai tā. Tu taču mašīnu arī vada pareizi. Jā, protams. Un ko tu domāji par motociklistiem pirms pats sēdies? Jo es zinu tā, es pats ne to nevadu, bet es zinu, ka tiem, kas brauc ar mašīnu, nepatīk. Ne velospēdisti, ne motociklisti. Es mierīgi. Tu ir bišķi savādāk, redzēji. Es esmu bijis gan aktīvs velosipēdists ļoti daudz, gan šoferis, gan kājām gājis. Es eju kājām, man besīgi, gan velosipēdisti.
gan tie autobraucēji. Kad brauc ar riteni. Ar riteni besīja mašīnas un cilvēki, kad eju kājām besīja velosipēdistu un mašīnas. Tā kā, nu, vienmēr būs, jā. Man patīk, ka cilvēki respektē, ja viņš brauc ar motociklu, lai viņš nu, brauktu nu, normāli. A kāda mums kultūra? Kultūra pagaidām attīstās, tas jau labāk nekā bija pirms tur 4-5 gadiem, man liekas, arī ar jaunu transportu izvietošu, piemēram, tie sharing moto nu, mopēdi. Jā, jo Spānija, Itālija, tu vari tur braukt, nu visi ir jau pieraduši, nu, ka brauc daudz transporta, vēl papildus divrietiņa transporta. Mums, protams, tas tikai sākums, bet es jau redzu, ka cilvēki, īpaši vadītāji, viņi skatās jau, kas ir, kas notiek. Un, protams, arī es, ka motociklis arī man jārespektē nu, cilvēks, kur brauc automašīnu. Es neciešos tur kaut kādu veidu no atbraukt. Brum, brum, rototu, priekšnieks iebrauc stadionā, brum, brum, rototu, mucīts virslīgā. Maksims bija viens no pirmajām arī patroniem. Patroniem, jā. Mums atkal skaties, mums jā. Visi patroni, un drīz, kas nāk, viens. Visi patroni, paldies visiem. Gribu nokļūt šeit, jā, esi patrons, un nāc pie mums. Nav visu pēc. Mēs lasām komentārus, es jūs pasūtu. Jā, Dažas mēs izslēdzām leduskapis arī, jā. Leduskapi arī izslēdzām. Paldies visiem par atbalstu, jā. Un šodien Maksim sagādāja mums dāvanas, bet par to jā. Par to vēl? Jā. Man pirmais tā būtu jautājums tāds, no kurienes tu atradies? no Lūdzes. No mammas. No Lūdzes, jā. Jo pēkšu, pēkšu. Jā, nu es piedzimis Lūdze, pēc tam es dzīvo Karsava pāris gadus, un pēc tam man ģimene Rēzeknē, un es brāsas, jā. 12 gadi skola Rēzeknē. Un ar vienu tādu nesmuku puiku vienā klasē. Jā. Tas bija tu? Jā. Gavruši. Ah, fuj. Jā. Nopietni, zin, ka man vienmēr gribēja spēlēt futbolu. Vienmēr. Skaties, viņš tur brauc ar izlasi, viņam bija nometnes, viņš aizbrauca uz Milānu, pēc tam uz Askoli. Skaudība bija? Skaudība bija. Jā. Kā tu domā? Jā. Un man vecāki pateica, ne, tu nespēlēsi futbolu, aizies uz peldēšanu. 12 gadi, un es domājot par futbolu, jā, es... Voti tut priplīl. 12 gados jau beidz trenēties, jā? A? 12 gados beidz trenēties? Nē, es visus 12 gadus skola. Ā, 12? Jā, 12 gadus skola, bet es stadionē, jo visas brīvdienas es pavadīju laiku stadionu, un es salauzu 9. klasē, tad nopietnē ar atklātu lūzumu bija kāju, un tā profesionāli es vēl nevarēju konkurēt ar citiem nu, sporta spēlētājiem. Tāpēc es jau tā mierīgi tikai veselības dēļ, nu. Bet vienmēr gribēju spēlēt futbolu spēlē ar Gavruču arī skolas komanda. Un, kāds Gavruču bija tajā laikā? Viņš bija top. Nē, ne futbolis. Jau tad bija. Ne, ne futbolis. Ne futbolis. Kā tā stilis jūs parādījās? Nē, nu viņš vienmēr bija tāds stilis. Viņš bija DJs, vai tu zini? Jā, viņš bija DJs. Jā, skola viņam arī bija tāda. Es biju vairāk tāds kā zadrot, pateikt. Man bija brīli. Kā latviski? Nu, tas... Nu, zadrot, nu. Nu, tu saproti. Es saprotu, bet kā to ir pateikt latviski? Nu, es ļoti labi mācījos, es pabeidzu skolu. Karoš tā, viņš bija gudrs, Edgars bija smuks. Jā. Nu, varētu tā teikt, jā. Nē. Un, jā, protams, viņam bija tur kompānija, vienmēr tur pievaršu uzmanību arī vienmēr. Meitenes skaties. Nu, viņš vienmēr bija tāds aktīvs. Centra, uzmanības centra. Jā. Jūs bija draugi? Vai? Jā, mēs līdz, man liekas, kā 5. klase, kad es pārēju uz citu klasi, mēs bijām nu, ļoti aktīvi. Mēs pat vienā soli mēs sēdējām. Un mācījās Gavruši labi? Es neatceros. Tu labi, jā? Nu jā, es pabazīju tev top 3 skolā. Ok. Nu jā, nu, līdz ar to redzīt. Mums virslīgas šefiem nespīd būt. Nē. Tur vajag... Bet zinu, ka es... Nesaki tā, viņš nezinu. Es aizbraucu uz Rīgu. Es nosētīju uz Stokholmas skolu savu CV, esēju. Nu, lai mani bakalaura, lai man... Par ko tur, es neatceros, kaut kur vajadzēja uzrakstīt. Tas bija centra, vajadzēja. Man pat neatbildēja. Es biju top 3 skola, un pat man neatbildēja. No, es domāju, nu labi, es tur atgriezīšu. Un es pēc... Tu nesam pabeidzi. Jā, es nesam pabeidzu, bet es pabeidzu MBA programmu. Pastāsti ir... mums, kā es 12 klases man tikai. Tev ir augstākā? Man ir bakalauriņš tikai. Nu, tā ir augstākā. Kurā? Nu, mākslās aktīvs. Tu mākslās kaut kur akadēmijā? Es kultūras akadēmijā, jā.
Stokholms, kas ekonomiski stokholms. Tas, nu, kāpēc viņa, kāpēc ne tur, es zinu, es kā bijušais futbolis zinu Stanforda, kas tur, Cambridge. Tā ir, tā ir te šeit. Šeit, jā, nu, šī programmas un vispār universitāte, tā ir nu, numur viens. Tā MBA programma, kuros pabeidzu pagājušu gada, viņa Financial Times, numur viens Nordic regionā, uh-huh. ja, un kaut kāda 23. Pasaulē, tas executive MBA programma. Visa angļu valoda, protams. Visa angļu valoda, bet es ar sebi arī mācījos angļu valodu. Man bija slikti no Latgales atbrauc, un man latviešu valoda bija diezgan slikta, mazliet tagad vēl labāk. Un es sāku mācīties angļu valoda, angļu un franču valoda ar sebi. Programmu pabeidzu, jau otrā kursa sāku strādāt, jo bija ļoti liela vēlme, un sāku strādāt pie Mari Pailem. Jā, mans pirmais darbs ir. Ja, nē, nē, Igate, Marko Kē, es pārdevu paletes un, koks. Un koks, jā. Jā, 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 pusotru gadu es tur... Viņš zina to? Nu, jā, protams. Viņš man pirmā vispār vēsturē manā darba intervija bija ar Mari. Ā, viņš pats, nu, man... Jā, viņš pats bija intervija, jā, un pateicot tam, ka es zināju franču valodu, nu, tad pamat līmeni, un viņam vajadzēja cilvēks, kurš pārdos īpaši divas reģionas Francija koku. Tā viņam paņēma, bet tas bija 2007-2008 gads, kad krīze, kad vispār man nevienam kursa biedram nebija vispār darba. A tu parli francē un mauci, ja? Jā, un es biju tik laimīgs, ka man bija daži, es neko tur nenopelnīju, bet man bija tik labi, ka es strādāju. Pailāns uzmeta tevi? Nē, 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 no students, students, man, es dzīvoju Zolitūde, man vajadzēja braukt no diena 50 km līdz Līčiem. Uz viena pusi, tas aiz Ulbroku, un pēc tam atpakaļ, es mācījos universitāti, pēc tam braucu uz darbu, un vakaras vēl mašīna bija? Es paņemu, man brālis deva mašīnu, es viņu prasīju, man nebija, un man brālis pateicoties. Tas braška bija 50 kilīšu, šeit braška lūdzu, lūdzu. Nu, viņš man atdeva savu veco Audi simtnieku, un es ar Audi, kur tur ir... brauc, bija forši, bija forši. Tātad Zviedri, pēc tam kas? Jo kā tu, nu, man interesē tas ceļš, kā tu nokļuvu līdz šeit, ka tu sēdi pie mūsu šeit? Nu, klau, pirmā lieta, kura es izdarīju ar sebi, es pierakstīju uz futbola komandai. Es pierakstīju futbola komandai, futzālē mēs spēlējam, un mēs sāku veidoties kaut kāda tāda grupiņa, cilvēku grupiņa. Es iepazīju, jo es kad es atbraucu uz Rīgu, es zināju tikai divus cilvēkus. Es nezinu vispār nevienu cilvēku. Nu, tad man bija radinieks šeit un visi divi cilvēki. Jā, tieši. Jā, mēs tā ieliksim. Es tā arī domāju, šitais, jā, blondīns no Rēzeknes atbrauc. Tu saku, Plušenko tas nav? Plušenko. Plušenko. Jā, mans tēvs, viņš ir... Līdzīgs Plušenko. Nu, tu arī, jā, jā, jā. Šajā bildē tu arī. Jā, tas ir ar seba komanda. Un sāk veidoties tādi kompāni, pēc tam mēs sākam, ok, davai, sāksim spēlēt, nu, kaut kur 8-8, nu, vispār savāk draugus un spēlēt. Ah, nezinu, ka bija, kāda izveidojas. Es dzīvoju Purciema, un man bija viena vēlme aiziet uz stadionu paspēlēt. Un man bija bumba, es viens pats aizgāju uz Daugavas stadionu, kur bija tas paklais. Betona. Rezinām kādi alkoļi, jā? Jā, jā, tie alkoļi, tie ir no tām stulbām betona. Tur sākas man futbola karjera, jo es spēlēju viens. Beidzās. Un tur bija... un tur spēlēja divas komandas. Un viens Džeks Salaus, nu ne Salaus, bet vienam trauma bija kaut kā. Un viņi man negribi nospēlēt. Es, protams, aizgāju nospēlēt tur kreisa aizsarga. Viņam patīka, viņi sāk man zvanīt. Davai, mēs spēlējam tur ceturtdienu. Pēc pusotra gada es biju tas, kurš viņus jau zvanīja. Vāc komandu kopā. Jo man ir tas organizatoriski tie skill, kur man nu, patīk tā organizēt. Un pēc pusotra gada es jau biju tas organizators, pēc tam atnāca mani draugi, pēc tam draugi, un tā 2012. Gada mēs nolēmam, davai, pieregistrējam komandu un uzspēlēsim, nu, pamēģinās, kas mums vispār ir līmenis ir. Un mēs sākam spēlēt FTA un Lafel, tas Ramaš no Rīgas, vēl viņam bija Lafel ziema turnīrs. Tas kubok čas. Nē, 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 tas viņš Lafel bija tas nosaukums. Tā liekas, tur bija, jā, šis spēlējais. 8-8. Un bija FTA, kur Barisevičs atgriez
Es saprotu, jā. Jā, viņš taisīja vasarā. Un mēs pirmo reizi, kad mēs nomam, davai nospēlēsim. Un es, kad biju organizēts, domāju, tā, vajag nosaukumu, vajag kaut kādu nosaukumu. Es domāju, tā, un es tā laika skatījos, kā Ramba TV, tas krievu blogeri arī projekts, kurš tagad strādā Spartakā analītikas. Un ne... jau visi zina, bet Spartaks to neizziņoja baigi. Nē, bija. Bija kaut kur, jā. Viņš vēl palaik garām. Jā, viņš vēl nesaprot. Kavaļčuk. Nikita Kavaļčuk. Nikita Kavaļčuk. Es viņam Twitterī rakstīju, tur jautājumu uzdomu, viņš neatbildi. Šodien Gauračam pateica, tu paskaidro, kurš te ir labāk. Lai viņš atbildi. Un es domāju, ka viņam bija projekts, tas Karamba Team, Maskava, San Peterburga, Minska. Petra Morda Tenekova spēlē arī. Nē, tas jau vēlāk. Jā. Un viņi taisi vēl ceļojumus, piemēram, no Maskavas, viņi aizbrauc uz Minsku ar nacionālu televīziju un nofilmē tur uztais. Un es domāju, tā, un pie mums spēlē Sergejs Starkovs, tas Dēls Starkovs, domāju, tā, mēs uztaisīsim Karamba Rīga, viņi atbrauk šeit, mēs šeit uztaisim, aicināsim Starkovu, vēl viņš, kā bijušais Spartaka treneris, nu, uztaisim kaut kādu sižetu. Nu, es jau marketingu visu izdomāju, ok, pieregistrēju komandu, visu rakstu Kavaļčukam, neatbild. Pieregistrēju Vkontakti, neatbild. Facebooka, neatbild. Nu, ko darīt? Navajag pieniedziski šito titru uzliksi, lai viņš saprastu. Jā. Tu viņš rakstīs to titru. Nē. Jā, un tā arī tas, zin kā, tagad viņš ir spārta, ka tas vispār dzīve ir ļoti interesanta lieta. Zini, kas smieklīgi? Nu, laikam zini, protams, ko es jautāju, tu varu, nezinu, ka Google programma, es nezinu, kā tas notiek, kad, nu, redz laikam, ka es sekoju Latvijas futbolam, un dažreiz atnāk, kad Rīga ar kaut ko spēlē, kaut kam iesiet, Dinamo Karamba. Jā, tas vēl aizvien, jā. Jā, un es stāstīšu tālāk. Es tev runu, cik daudz naudas tu ir, jā, bet vienalga, nu, sorry. Jā, es ar savu, jā, mēs pieregistrējām komandu, es biju viens no biedriem, kuru pieregistrējām Karamba Rīga, kura pēc tam pārņēma mums Rīgo, bija Karamba Rīga Dinamo. Tā ir biedrība, kura spēlē tagad Eiro Kausos, tā biedrība, kuru es dibināju, jā. Tas diezgan interesants tas stāsts. Tur, nezinu, ar Lamakinu kaut kad esat to apsprieduši? Nē, kad viņi pārņem, vēl nebija Lamakinu. Nē, bet tad vēlāk. Nē, nu es domāju, ka varbūt arī bija, bet es neatceros. Nē, man liekas, bet tas ka tā, ne. Bet, Rīga FC izveidotājs. Mums ir intervija ar Rīga FC izveidotājs. Visi saka, ka viņš ir ar FSC. Jā. Viņš izveidoja Rīgu. Es esmu Karambas cilvēks vispār. Mēs pieregistrējam šo amatīru komandu. Sākam spēlēt 3 gadu laika. Mēs ieguvām 16 kausu. 16 okay. kausu. Visur. Tas ir labs skautings. No? Trīs reizes pēc kārtas Rīgas čempionu, divas reizes pēc kārtas otro līgu, visi 8-8, vēl kaut kad otra vai treša vieta bija futzāli. Nu, diezgan tāds intensīvs bija laiks. Kāpēc tu šodien treniņā nebija? Jums 8 bija treniņš? Tāpēc, ka esmu šeit, es nepaspēju. Pārējais ir jāizvēlās prioritātes. Jā, jo es esmu tajā grupā, viņi cerēja, ka es... Ka viņš varēs atgriezties, bet tās vietā. Kad jūs viņu no čata ārā metīsiet? Nē, ne čatā, Facebookā. Jā, Facebookā. Nu, lai lasa, lai viņš varbūt vēl ir tāds mazs cerības. 40 gadiem ir laiks. Karamba Rīga, tagad Rīga! Drīz jau spēlēš čempionu līgā! Karamba Rīga, tagad Rīga! Drīz jau spēlēš čempionu līgā! Bet, šito runājot, tu strādāji RFS, jā? Nu, tā, pēc tam bija tā, ka pie mums, es jau neceros kā, bet mums tur ap Karambu bija tā diezgan jau liela, nezinu, kompānija, draugi, un kāda laika tur atnāca uz mūsu tikšanu, mums bija kā profesionāla komanda, mums bija fotosēs, nu, es biju baigi tad crazy, mums bija mājaslapa. Nauda. Mēs no draugiem visu paši savācam, jā, es atbraucu, tā es uzzināju visu Nike džekus, jo es pie viņam atbraucu, es ar viņam jau strādāju 100 gadus, man liekas. Un viņi mums pēc tam iedeva vēl atlaides, sākam strādāt. Bet tu Nike džekus, tu zināji, vienkārši palūrēt tā, mums vajag formas tā, te ir Nike tā. Kas es visiem zvanīju. Kas tur galvenais zvanīja vienkārši, jā, un teica, es ir džekus, man ir ideja, jā, no, man es komanda.
Varbūt kaut kā varam tur. Es nezinu, kā... Ā, es zinu, ka man liekas, ka caur metas džekiem sarnāja, okay. sāku runāt, jo mums daži no metas spēlē. Tas kurš gads ir, kad to tas... 12. Gads, kad mēs pieregistrējam, un tas, kad mēs otrā līga, mēs pirmajā sezonā spēlējam futzāli, es domāju, 13, 14, 15 šītos gadus. Un pēc tam mēs vēl spēlējam tas UEFA Regions Cup, tas, kas starp amatieriem Eiropas. Jā, jā, aizbraucam tur uz poliju. Un tā viena tikšanās atnāca pie mums, man bija tikšanās, mēs taisam tā, šitais atbildīgs par šitais par 8-8, šitais 11-11, formas vēl ekipējums, un atnāca... Tas ir amatieru komanda? Jā, amatieru komanda, jā, otrā līga bija. Nu, zini, ka kad tev grib, es 12 gadus rezekni, es gaidīju šito momentu, es spēlēju visas futbola menedžeras, man bija prieks, tas vienkārši, es tajā laikā, 7 gadu laikā es samainīju 7 darbus. Man bija diezgan tas sarežģīts nu, karjeras posms, bet bija vēl savu biznesu taisu pilnīgi minusos, nu tā gandrīz depresija bija, bet otrā lieta hobijs, kurš man pavisam nu saglabāja, ja, kā cilvēku, ka man bija pēc darba es visu ainu un viss man futbols, es gribu komandu spēlēt. Ko ģimene par to teica? Pēc darba vēl... Nē, nu ģimene man tā... Viņi respektē man arī, tā man, zin, ka sirds lieta, viņi nevar... Tā jau nošancējas, un pēc tam, kur... Jā. Es daug vietu tur runājām, ne? Jā, es par to runāju, es vienkārši tagad pierakstu man, es negribu pārtraukt, es pierakstu vienu lietu. Jā, jā, un pie mums atnāca Artjoms Mils, tas RFS īpašnieks, viņš paskatījies tā... Es tajā laikā strādāju Rietuma bankā, man bija vienmēr ceļojumi, es aizbraucu uz Uzbekas, bet viņš neko nepateica, viņš arī mums palīdzēja, viņš deva naudu, lai mēs tur arī mēs spēlējam ar LNK grupu kādu sezonu, nopērkam jaunus formus, vispār super bija. Un man atnāca SMS, kad es biju Taškent Uzbekistānā, viņš teica, es tur nostrādāju 5 vai 6 mēnešus, viņš teica, zini kā, es domāju, ka tu Rietuma banka jau visu sasniegt, atnāca pie manas strādāt. Uz LNK. Džeks atnāca uz vienu tikšu, paskaties, tie atnāca, un tā pēc divām nedēļām es sāku strādāt LNK. Šobrīd strādā LNK? Es nodarbojos ar projektam, pataisnā tā es jau nestrādāju, bet ar dažiem projektam nekustamas īpašams, protams. Bet caur savu hobi es dabūju šo darbu, pēc tam, pēc gada mēs paņēmām RFS komandu, Un vēl pēc diviem gadiem mani izvēlēs pa priekšsēdētā virslīga, kad mēs parādījām rezultātu un virslīga, un pēc tam es pierakstīju, futbols tev šobrīd ir hobijs? Nevaru tā pateikt. Hobijs, kurš aizņēma 80% laika. tas ir hobijs, kurš paņem daudz laika, par ko nemaksā algu, ja? Jā, jā. Nu, tas ir hobijs. Nemaksā algu. Maksim, nemaksā algu. Nē. Valde mums nav algas, mums ir divi apmaksāti cilvēki. Virslīga, kur strādā darbinieki, jo es tikai man, tas man tā sajūta palika no visu tas karambas RFS, kad, nu, RFS, protams, es biju kā darbinieks, es biju kā general managers, un tas bija patiešām fantastisks laiks, kad, zin kā, no amatieru kluba, kur, nu, pa amatieru līmeni mēs visus, nu, Latvijas līmenī. Mēs visi spēlējuši amatieru lubos kaut kādās. Jā, un pēc tam uz RFS. Tu spēlē ar Starkova dēlu. Jā. Es ar dažiem džekiem... Tas ir tikpat kā Žigājeva draugu. Jā. Nē, nu man, kad atbraukos no Rezignas, kad es satīku visus tos džekus, man bija, zin, ka wow. Pēc tam, kad, zin, kad man Maris mainīja man RFS, Virpakovski, man bija vispār mind-blowing, jo es sēdēju 11. Klasē. Paga, ko? Virpakovski, nu, viņš bija kļuva par ģenerāldirektoru, mana vieta viņš atnāca. Mēs samainījās. Es sēdēju Rezekne, skatījos ar savu tevu, kad viņš iesīta vārtus Turcijai. Turcijai, vai ne? Es wow, vispār, nu... Klausies, bet tādas šodien mēs rakstam ir ceturtdien, šodien es publicēju vlogu ar Ugaro Skeru. Es pastāstīšu, jo varbūt kāds neskatās vlogus. Un tur cilvēks vienkārši bija amatieris otrā līga. Pēc tam vispār nespēlē. Sankt Pēterburgā tur līmē tapetes vai ko, tad jūrā viņš. Un pēc tur sanāk tā tin, trīs vai cik tur gadu laikā, viņš ar Bertiju Foksu, vācu legendāro treneri, sēš Azerbaidžānas izlases sastāvā, dzer kafiju. Jā. Es vienkārši, nu tas bija... No strojkas līdz izlasei. Azerbaidžānas izlasē. Vugars Askerovs!
Zini, ka man bija stāsts, es viena gada, es man liekas, es neesaru, kur es strādāju, bet kaut kāda firma, un mans draugs aicina paprasīja palīdzēt. Viņam ir veikals, kur viņi tirgo pirotehniku ziemas periodu, un es pārdēju pirotehniku Jūrmalas trasi, kur uz Jūrmalu braukt Maksima tur ir. Jā, Jūrmalu šosē. Jā, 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 šosē. Un es biju pie durvis, kur rentāks tur pārdot pārtīt. Sezonā, jā. Jā, pirotehnika, jā. Un es tur pārdot, vispār, nu, bija super. Man patīk, jo tas ir tāda pieredze, kad pārunāt ar cilvēku. Un visādi, jo pirotehnika vēl visi. Nē, tu biji tādi džeki vispār atnācē, tā kā, nu, man kaut ko, Nikitkai gribētas kaut ko tur, nu, arī kaut ko, nu, zinu, tās, un es nevaru, nu, zin, ka Latviešu valdu bija grūti pastāstīt, nu, kāds efekts ir no pirotehnikas, un es tur, nu, tur gaismas bumbiņas izlūk, tā, bam, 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 viņš tā, Pie mums viesos pirotehnikas speciālisti. Maksims Krišpijas pieredze. Jā, jā. Bet tas interesanti parunāt ar cilvēkiem. Nu, tā. Pieredze, jā. Jā, jā, jā. Un bija tāds tas, ka atbrauca, ienāca veikala Zimlinskis. Wow. Ienāca un atnāca. Viņam... Gribu saimu uzspēt gaismu. man bija zina, ka no kaptinis, es katra spēle Latvijas nacionāla izlases yeah. spēle, es biju Rīgā, es no Rēzeknes braucu ar vilcienu, es paskatīju spēles, un man bija nu tavs wow. Un viņš nopirka pirotehniku, un viņš atstāja čeku, un viņš parasīja, a jūs varat man parakstīt uz čeku? Viņš parakstīja, ko viņš izdarīja? Viņš aizgāja, aizbrauca līdz māju, Atveda man savu kartiņu ar parakstu. Okay. Un man tad bija tas respekts, jo man bija, nu zin, kā tas, nu, Latvijas futbola legenda, un ar tādu attieksmi, vot tad man ļoti, ļoti patīk, un es vienmēr to... Par RFS mēs sākām runāt, jā. Paldies Dievam šodien, es neesmu tajā laikumā. Maksims, varbūt nezinu, mani sauc par RFS cilvēku jā. Komentāros. Un ir tas brīdis pienāc. Tu raksta, ka RFS federācija, RFS virslīga, visi, nu. Kā tu uz to skaties, ka tevi sauc par RFS cilvēku? A, man vienalga. Nu, man vienalga, kas par mani runā, es zinu, ko es daru. Es daru, pildu savus pienākumus godīgi, un, nu, es biju Karamba, es biju RFS, nu, ja cilvēkiem tā patīk teikt, nu, ok, bet jautājums ir, kas tas nozīmē? Kas tas nozīmē? Jo dažreiz es dzirdu, ka, nu, ka es lobēju kaut kāds jautājums. Valdes priekšsēdājs nevar lobēt neko. Visas lēmumus svarīgākus pieņem klubi. Valde, jā, ko mēs darām? Mēs darām, es vādu kā administrāciju. Nu, tevi kā delegēja... Nu, man delegēja... Klubi teica, pārstāvīt mūsu tu, ja? Mans darbs savāk budžetu, ko dažreiz cilvēki nevar izdarīt. Tas ir diezgan grūts darbs. Es saucu budžetu, atnācu pie klubiem un teicu, redziet, es saucu tādu budžetu, un es... Man liekas, ka mums jāizterē vot tāda veida, jo tas palīdzēs tas. Klubi balso, ja vai ne? Balso... Viss. Un es saku strādāt, lai izpildītu katru punktu marketinga, lai būtu alga darbiniekiem, lai visas spēles tiktu filmētas, lai visu organizētu, lai baneri būtu, lai viss tas lietas mēs ar Aineru un Karlu to darām. Mēs atgriezīsimies jā. Pie skaita. Vispārējais. Kāda motivācija tev? Tev, saprotu, jā. Biznesa nav, bet... A, nē, tev arī kaut kāds biznesa. Nu, man ir projekti jāsāk. Jā. Un tu strādā, tev jā. Ir darbs. Es domāju, ka labi apmaksāts. Priekš kam tev tas vajadzīgs vispār? Zin, ka man, nu, pirmkārt, kā es teicu, tā ir sirdslieta, un tomēr man ir nelielas cerības, ka tas kadreiz būs mans pavienas darbs. Varbūt ne šeit, jā, kad man ir tas cerības, varbūt ne šeit, varbūt kaut kur citur. Nu, es nezinu, man tas patīk. Tu nevar, ka... Nē, tā ir motivācija. Tas ir tāpat kā tev. Tā ir motivācija, jā. Jo tevi tas pats variants. Nu, es to daru, es pats filmēju, nemos daros, jā. Nu, Bet arī tev tā cerība, iekšā tā cerība ir kādreiz, kaut kur tālāk, kādreiz tev tas nāks atpakaļ. Jā, bet tu zini, ka pagājušajā gadā man bija pārunās, man bija trīs intervijas ar Dinamo Maskavu. Par? Okay. General direktoru. Da, nē, dirs. Nē, tieši, nu es varu parādīt. Nē. Ok. Un, jautājums, kāpēc? Pārunās, nē, kāpēc tu esi šeit? Nu, mēs pārunājām, bija tā lieta, ka mums bija lietas, kuras mēs nevarējām. Nu,
atrast kopēju punktu. Un pirmā lieta, es piezvanīju saviem draugiem, Maskavā parunājot, es arī esmu labs draugs ar, nu labs draugs, bet mēs labi pazīstam cilvēki ar Juri Duģu, nu viņam daudz informācijas. Juri Duģu. Jā, viņam ir daudz informācijas no kluba, nu viņš visu mūžu strādājis, viņam arī piezvanīju paprasīt, nu kādas, viņš teica, nu Dinamo ir tāds nestabils klubs, tev vienmēr kaut kas mainās. Un es pieprasīju, ka nu apdrošinājumu. Es teicu, ka man vienu gadu, nu minimums, kā esi. Es negribu aizbraukt visu šeit pamest. Man šeit ir daudz projektu. Es aizbraukšu uz Turīnu 3 mēnešus. Tur ir dabūsi paldies. Jā, paldies. Un pēc tam citi cilvēki tavā vietā. Jā, jā, un pēc tam ko es darīšu, ka atgriezties šeit, un protams, es izrunāju gan ar savu priekšnieku, es parunāju ar Artiomu, es teicu, ka man ir tāds piedāvājums, bet es neko, nu, nenolēmu. Nu viņš teica, kad būs realists uz papīra, nu, jo mēs neatnesam, man neanustīja kontraktu, jā, uzgal nebija tad. Mums bija parunas, mums bija trīs intervijas un šeit bārs, šeit drīkst pārtraukt, tas nav. Jā, jā, protams. Kā par tevi uzzināja viņi? Viņi uzzināja, jo man ir pazīstami cilvēki, kuri strādā VTB banka. VTB nopirka Dinamo. Nu, stadions super viņi. Jā, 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 nopirka Dinamo un kāda mirklī tur parādījies mans uzvars. Man paprasi, viņš piezvanīja, man paprasi atsūtīt mano CV. Es pārsūtīju CV un pēc tam viņi man uzrakstīja, mēs parunājam. Sports un stils nekad nav šķirts. A, nē. Žigājevs, Zeķis, Zandalis. Tāpat patīkami. Bet tas ir patīkami, ka tas process jau sākas, ka cilvēki no malas viņi novērtē, jo dažreiz mēs šeit satiekamies, mēs nu lasām par futbolu, par mūsu tikai, nu, kaut kas negatīvs, bet mums šeit ir cilvēki, mums šeit ir resursi, kur patiešām, nu, dara labas lietas, un citi cilvēki to novērtē. Tāpat arī Eiropas līgas asociācija, kur mēs esam arī biedri. Nu, mani aicina tur iet uz valdi. Man šeit neaicina iet uz LFF valdi, bet tur aicina. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nu, nevaram, mums dažreiz, mēs domājam, ka šitas ir RFS cilvēks, viņš iestura lobais, ka mēs pat nesaprotam, kas notiek. Kārtiem cilvēki ir tikpat labi arī Jurijs ir Spartaka un Ventspils cilvēks, jā? Nu, Spartaka. Tas ir 100%. Nē, mēs dzīvojam tik mazā valstī, jā? Jā. Nu, bet tiešām, nu, šeit vienu cilvēku mēs viens otru pazīstam, visi. Līdz ar to, nu, jā, nu jā. Tā vienkārši ir. Jā, tā ir. Un vienmēr būs... Tā arī nav tik izteikti, tā arī nedala piķi baigot, vismaz aktie redala tādā ziņā. Un vienmēr būsi... Futbolā, nu arī... Bet vienalga, kāds ar... Tu esi tam čoms, nu kā, nu es pazīstu, mēs pazīstam tikpat kā visus. Jā, bet Maksims piekritīs, te pārāk daudz runā, nu nav tur tik daudz naudas, kā mums viss saka, futbolā zog. Protams, ka ir kaut kādas... Da, virslīgā vispār nav naudas. Nu, virslīgā vispār... Kāpēc tev LTV 7 translācijas, ko? Tu piekrīti, ka nu tas ir pārspīlēts, ka... Bet viss spēles ar 4 kamerām. Jā, tas ir. Pagad, šitas jautājums vēl vēlāk. Tu vari piekrist, ka tas ir pārspīlēti, ka mums te visi zog, te bez uzvārdiem neviena puse, ne otra. Nu, pat federācijas budžets, nu, 8 miljoni, ja mēs padomām, ka federācija vispār viņa atbildīga. Jā, varat lūdzu. Atbildīga par visu futbolu. Cik tūkstoši bērnu cilvēku nodarbojas par infrastruktūru, par turnīram, par tā nav tāda milzīga nauda. Un visi domā, ka ja tu atnāc uz prezidentu vai kaut kādu vēl visi. Tagad saka, kur te ir krāns. Jā. Nu tā nav. Ir patiešām, es zinu cilvēki, kuri grib strādāt, jo viņam nu, patīk futbolu un dažiem cilvēkiem viņi neko citu nemā. Un viņiem nemāk, viņiem būtu patīk un viņi saprot, ka dažiem, nu, es nezinu, ka kādas cita motivācija, bet nav tā, ka tur ir kaut kāds, nezinu, super... Kad tu kļūji tā kā, nu, par virslīgu šo te, kas tu esi? Šefs. Kad tu par šefu kļūji? Zin kā, ļoti interesanti, jo es nevaru atcerēties viņa amatu katru reizi, kad mēs ar viņu vai nu vienkārši šefs. No, jā, vai virslīgas valdes, nē, jau atkal nevaru. Nu, skaties, ir administrācija, cilvēki, kuri, nu, strādā, viņi vienmēr, viņi katra diena ir ofisa, viņi varbūt, Ainas viņi ir... Ainas un Kārlis. Un Kārlis, tie ir administrācija. Ir ģenerāldirektors, tas ir Ainars, un ir komunikācijas mērķis, tas ir, un ir valde, kuri visi klubi. Kuri, nē, tur nav klubi. Tur ir 4 cilvēki, tagad 3. Jā, virslīgas valde, kura ir atbildīga par
strateģisko domu, kā mēs, nu, kā mēs tur par cilvēkiem. Tagad tur palika es. Mēs bijām četri cilvēki, Ugis Bisinieks, tagad viņu nav, viņš aizgāja, Olafs Sauriets, viņš bija no Liepājas, es biju no RFS. Pirmais, kas var cilvēku, es nezinu viņu. Bisinieks, ne? Bisinieks, viņš sen jau virslīga, viņš par, pat grūti pateikt, bet man liekas, ka pirms tam, kad bija Tamisārs priekšsēdētājs, viņš bija Ugis un, un vēl kaut kas bija, nu federācijas bija Maksims Raspopovs. Kā, Maksims? Un tagad viņš bija, viņu pārvēlēja, pārēc pārvēlēja, jā, un es, Romans Laiks un Olavs. Un pēc tam mēs savu apsežamies, nu visi tā, nu kurš būs par priekšsēdētu, nu tā pateic. Nu, jā, valdes priekšsēdētu. Valdes bet kādas tās funkcijas, ar ko atšķirās tas, nu, tas valdes priekšsēdētājs no tiem pārējiem biedriem? Nu? Atbildība. Atbildība. Es uzņemšu visu atbildību. Jā, neviens negrib paņemt tādu. Es teicu, nu, ok, nav problēma, es to darīšu, jo tur vajag visus budžetus taisīt. Bet, pārgājot, visu... Maksim, te tas bija tagad debates pie Dombura, jā. Kur viens no kandidātiem pateica, ka gatavs bezmaksas strādāt, otrs pateica, ka ne, ka tas ir 20, nu, 24. Full-time job. Jā. Kā tu, es ne par viņiem runāju, es par tevi runāju. Kāpēc tu strādā bezmaksas? Ja būs tāda iespēja... Nav vienkārši iespējas? Nav tagad iespējas, jo zinu, es varu sev uztaisīt algu, un es domāju, ka arī klubi piekrītīs. Bet tad mēs nesasniegsim mūsu mērķi. Jo tas piemēram, būs mīnus, tas būs mīnus. Mīnus četras virslīgas translācijas LTV 7. Nu, jā, nu tā arī ir. Nu, praktiski tā, tā arī ir, jo kā mana tāda motivācija ir uztaisīt vai izpildīt savu darbu kvalitatīvi, pēc tam tevi novērtē un tev finansiāli viss atgriezis, jo tu būsi, piemēram, kaut kāda dinamo. Ja es tur būtu, tagad man finansiāli viss būtu vispār kārtība. Ja? Tāpēc tā arī ir motivācija. Man uztaisīt tev, labu. Aizdot man naudu. Ne visu otrādi. Nē, tad pazaudētu draugu. Es negribu. Tieši otrādi cilvēki doma, kad viņi atnāk, ok, es uztaisīšu un es sēdēšu. Un vienalga kā organizācija, vai viņi strādā labi vai slikti, vienalga. Nē, es domāju, ka katram cilvēkam jāmaksā par darbu, tas ir darbs. Es domāju, ka prezidentam, nu viņam patiešām ir ļoti daudz darba, ļoti daudz darba. Es domāju, ka tas ir normāli. Es, kurš teica, kurš grib saņemt algu? Girgins teica, ka pavelti, Ļašenko, Vārdums teica, ka... Nu, ir dažādas stratēģijas, kā tu vari, bet, nu, jā, Girins var strādāt bez algas, tas arī labi. Nu, var... Ja mēs pie šitā jautājuma, mēs negribam šeit par šito daudz runāt. Jā. Jo mēs runājam pirms tās viss, tā kā nu, rīt jau būs skaidrība. Tad jau būs jau šis raidījums. A, principā, Girgina kungs var savienot ministra amatu un prezidenta? Es tiešām es neko nesaprotu. Es vispār nesaprotu, kā to var, kā var to izdarīt. Es nevaru iedomāties, ka tas ir iespējams. Vai nu viņš ir kaut kāds terminators, vai nu viņam kaut kāds... Nu, tu tā jāziņā, bet es runāju par juridisko. Es šito nezinu. Nav nu, es domāju, ka, nu, es nezinu, tas ir valsts iestāde, kāda viņa tā nosacījuma, es nezinu. Labi, nerunāsim par politiku. Jā, tas... Man nākamais, nākamais jautājums, kas man arī interesējas ir, tā ir kalendāra sastādīšana pirms sezonas. Jā. Vai jūs šo sanāks to klubiem organizēt kādā cīņas klubā? Nē, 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 normāls pārunas telpas. Bet tu nav tā, ka kāds iespītējās un telpās ar mīkstām sienām. Jā, jā, pirmo sezonu bija diezgan grūti. Bija diezgan grūti. Es pagājušos gadus es jau piedāvāju investēt nelielas naudas, lai izveidotu, ir gatavas sistēmas, kur tev tu ielaic faktorus, piemēram, laiku, kad ir saulē. Jā, tagad ir to, mēs bijām pagājušo gada Londonā bija uzņēmums, kurš šo taisa, un mums bija tad pārunas. Bet pēc tam mēs piekrējām, ka mēs strādājam pēc Bergera sistēmas, mēs atnācam katram... Paga, ja tu izpļauj tādu vārdu kā Bergera sistēma, lūdzu... Nu, šaka sistēma, tu vari Wikipēdiju uzrakstīt. Un tas pirmais spēle, šito, un tālāk. Un mēs, nu, izlēmām, ka viss kārtība, un pēc tam mēs jau paši taisam tas mājas darbu, Ainars to
izdara un pēc tam nosta klubiem. Un klubi jau gatavojas ar savu komentāru. Pēc tam mēs atnācam klāt un mēs jau izrunam. Protams, mums ir ļoti daudz ierobežojumu. Kad mēs sākam, nu, saulē, stadioni, vēl kaut kas, un lai neparklātos, lai mums ir trīs Rīgas klubi, lai tur, nu, ļoti, ļoti daudz faktu. Pēc tam, man, ja godīgi patīk, man kalendārs nevienu reizi nepat. Nu, nevienu reizi nebija tā, ka... Es domāju, ka nav arī neviens klubs, kam viņš patīk. Nu, jā, jā, tā es ir. Es tāpēc, bet... nu, kad spēlēju, vispār bija pofi. Tur kaut ko... Nu, es varbūt tagad... Ā, nē, viņš tur nespēlē. Bet tu... tu, tu Ventspēlī tu... bija Sauļus Cikanāvičus, otrais treneris. Jā. Un viņš pie visiem treneriem, viņš bija tas, kas, nu, es tā saprotu, ka katrs klubs izvirza, kas viņam nepatīk, kas patīk, kā viņš gribētu. Un viņš bija tas. Un tad es tur ar ausu galiem dzirdu, tur Sauļus, tur ar direktoru. Trenerim tur nav jābūt šajā sapulcē, jo trenerim Nē, vienmēr būs... Nē, viņš saka, tā, rupi sakot Usačovam vai kādam, nu, un tad viņš delegē, jo Sergejs jau nevar. Nu, tur skatās no sportiskā principa, mums tur, rupi sakot, Liepāja sestdien, trešdienas konto, nē, davai, tipa, kaut ko citu. Nu, vot šitādi. Es klausos, da kad atškidīju vienalga, nu, kā futbolu. Tu spēlē, tev pofi. Nu, nē, mēs vienams, ka ir sistēma, viss davai, jo ļoti daudz. Pirmās tikšanas bija, es nezinu, cik tur, 6-7 stundas. Nu, viss, jau, tu saprati, ka normāls tikšanas, viņam, ja viņi ir ilgāk nekā vienu stundu, nu, viss, tur jau nekādas efektivitāte vispār zem. Zem nulles, un kad tev 6 stundas tur jau, un vēl bija diezgan asi, tāds, nu, zin kā, vēsturiski. Kur ir paši asākie? Vai tev pastāstīt? Asākie klubi vēsturiski. Jā. Es būšu diplomāts. Kafijā ielējāt balzānu? Okay. Nē, nu, klau, nu, vienmēr ir, nu, klubi, kuriem gribas kaut ko. Vari pastāstīt šajā sapulcēs paši tādi, kā saka, no klubiem pārstāvi, Nu, diplomāts. Nē. Amizantākie pārstāvi. Tādi, kuri visvairāk. Nu, tādi, kuri močī. No, zin, ka šeit ir tādi, bet es zinu, kāpēc viņi ir tādi, ka tāpēc, ka viņiem nav pofik. Vot viņi jau ir sirds. Jā, jā. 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 No, kur, ja tu vari? Kā, man attiecības gan ar Girtu, gan ar bija vot tāds, nu, zin, ka bija pretros, nu, vienmēr aktīvi, bet es sapratu, ka Girts, nu, viņš ļoti daudz uzstājās, viņš daudz runā, raksta, un es sapratu, ka, nu, šitam cilvēkam nav pofi, kas tad notiek futbola vispār. Es varu piekrīst, es varu nepiekrīst. Bet tu viņam ir viedoklis. Jā, viņam viedoklis, un man tas patīk. Man labāk nekā cilvēks klusē, un pēc tam kaut kas Par kuru mēs pat nezinām, varbūt, tieši vēl, ka viņš klusē. Jā, ir tā, kas, nu, tā apātiski. Nu, ir. Bet ar visiem jāstrādā, un es distancējos no kaut kādas iestašanas, es piedodu platformu. Man galvenais organizē tikšanas, lai visi atnāk, lai būtu kafija, lai būtu te, es teicu, Džek, mums vajag apspriest kalendāru, davai, un pēc prosir, lūdzu, tā, un tāds, tas mans darbs. Vispārreiz, ko viņi nav, kā viņi spēlēs laukumu ar diviem bumbiem, ar visiem legionāriem, ar visiem latviešiem, vienalga, man vienalga kā organizatoram. Man pats galvenais, lai būtu kvalitāte, lai būtu, nu, piemēram, šo sezonu mēs katru gadu mēs kaut ko mainām, jo tas Covid situācija arī mums viss sabojā, ja, mums samazinājas budžets, mēs nevaram atļauties LTV 7 produktu, mēs mainām. Jā. Iespējami labāko virslīgas sezonu vēsturē var sabojāt tikai Covids vai vīds. A kā? Kāpēc samazinājās budžets? Nu, tāpēc, ka visiem, piemēram, nu, mums ir ģenerāls sponsor betinga uzņēmums, jā? Jā. Valsts pieņēma lēmumu, ka vispār betinga nav. Bet, tajā laikā viņi pārstāja. Nu, protams, nav, nu, katram, nu, es nezinu, kāpēc tā, nu, pieņemt lēmumu, jā, ka visi... Tas ir cits jautājums. Nu, protams, mums viss, nu, apstājas. Mēs saņemam naudu no strīma pārdošana. Neviena spēles nav. Mēs nevaram saņemt neko. Un mēs tā arī gaidījam. Pēc tam mēs sākam, mums arī ir reikini, ja, kur mēs tur, piemēram, par fantasy, tur mūsu partneri, mums arī gaida, tur vēl sistēma gaida. Nu, bija diezgan grūta situācija. Un mēs pieņemam lēmumu. Aivars gribēja pateikt paldies. Jo tiešām mēs skatāmies, mums ir tur, nu, čati visādi, cilvēki, kuri, nu... Līdz šim tā kā baigi likmīm. Ar to fantasy viņi sāk iepazīt, un mēs par to arī runājam. Es vārdu nosaukšu, jā. Gaigalietis. Gaigalietis. Un Zvagulis. Jā, Niks Gaigalietis, kā basketbola cilvēks. Basketbola komentētājs. Jā. Atvēl Niks, bet
tajā čatā tu debīls kļūsti. Jā, viņš... es nomainīju, viņš sastāv! Tagad, nu davai, kūlē, izšauji, kūlē, izšauji! Nik, sveicien tev. Madars Vagulis, arī, aktieris arī, zin kā, un es redzu, kā cilvēki, nu, piesaista tas. Tā arī bija galvena ideja. Jā, jā. Mēs nufilmējam... Dārgs prieks. Nē, tas Austrijas Belgijas uzņēmums, bet pirmo sezonu, nu, es pateiktu, es varētu pateikt, mans nevien, jo Premjera līga maksā 100 tūkstoši gada. Mēs to uztaisījām krietni, krietni. Lai, protams, mums nav tik kvalitatīvs produkts, bet tas ir tikai platforma, tikai platforma maksa. Vispārējais, viss tas marketinga lies vēl tur, bet bija pats galvenais, kā es teicu, davai uztaisījām šo produktu, mēs organizēt visu spēlētājs bildes jau bija problēma, jo klubi negrib braukt uz Rīgu, piemēram, mums vajadzēja vēl samaksāt, mums tā ļoti ierobežots budžets. Mēs tur atrodam lokālos fotogrāfus, vietas skatētāji. Viņi brauc, viņi 4 dienu vai 5 dienu laikā atbraukuši visu pilsētu, visu nofilmu, visu atsūti. Mēs ielēdējam, un tā, kad es paskatīšu, vot, šito es gribu, lai katrs cilvēks varētu redzēt seju. Jā. Seju, spēlētāju seju, pēc tam, kad mums ir... Jau, un numuru. Jā, kad, kad ir bildes arhīvs, mums arī svarīgi izveidot gan video arhīvu, un lai pēc tam visu tos informāciju mēs varētu lietot marketinga mērķos. Un nu, pirmā sezona bija vispār super. Vispār super. Vispār. Nē, nu, lai kurš runātu. Vispār super. Nu, šogad es palaidu bišku. Lai, jā, nē, viskār. Lai pacīnās puiki. Bet paldies jums, ka jūs spēlējat. Tas ir ļoti patīkami, kad novērtē darbu, kad novērtē, nu, to ko... A tu tagad statistiku neskatījies salīdzinājumā ar pagājušo gadu vairāk, mazāk no šobrīd? Es domāju, ka vairāk, jo jau bija vairāk, pirms, pāris dienas pirms sezonas sākuma bija vairāk 1000 pieregistrēt. Pagājušajā gadā bija 1200 komandu, bet viņi nu, pievienos, daži izveido savas tur čatus, grupas un nospēlētu. Es domāju, ka šogad būs tie cipri mazliet lielāki, bet... Nu, jo, arī no balviņas ir kaut kādas, tas nu... Tas nav svarīgi, pat tas balvas nav svarīgi, izņemot žigājumam, jā. Jā, nu, jo viņš tur topā dzīvojas. Es vēl vārds, es teikšu, ka pagājuši gadu, kad es sāku saprast, ka es esmu tur augšā un kāpēc es gribēju uzvarēt, ka es varu safilmēt. Nu, tas, jo es nevaru atļauties sev braukt uz ārzemēm pa savu nu, naudu, zin kā, filmēt logo. Es te sapratu. Es tur uz Lietuvu aizvadīšu. Uz Lietuvu aizbrauksim. Tur interesants lietas arī. Ko? Tur arī interesants lietas. Tu pieminēji tādu terminu, ka stream pārdošana. Jā. Kā tas arī, kas pērk Latvijas futbola virslīgas strīmu? Nu, skaties, piemēram, nu, pirmkārt, mums ir sistēma izveidota tādu pašu, kā nu, citas lielas vai mazas līgas, kur visi klubi centralizēti atdot virslīga tiesības, visu savu zīmolu, un mēs nākam vai nu, kad es atnācu virslīga, man jau uz galda bija līgums, man vajadzēja to parakstīt, viņš jau bija gatavs, bet es nevaru parakstīt līgumu, kur es nesaprotu. Es piezvanīju mūsu partnerim, es teicu, dodiet man 2-3 nedēļas, man jāiedzinās. 2 nedēļas es lasu, kas tur vispār notiek, kas te... Un galu es sapratu, mēs parakstījām plus 30% līgumu, jo es teicu, nē, mums... Nu, dārgāk. Dārgāk, protams, protams. Nu, es atrodu veselu vienā, nezinu, tur internetā, es atrodu veselu lapu ar tiem uzņēmumiem, kuri vispār pērk. Nu, tur bija 800 uzņēmumi, doma, ka no 100 no viņiem pērk to, ko mums vajag. Es domāju, ka ar 20 no viņiem es varu tur parunāt, bet es piezvanīju tur 10, es sapratu, ka ir interesi, ka es varēšu, ja būs tāda gadījums, es varēšu pārdot kaut kur cīvi. Varbūt lietāk. Jā, un es viņam piezvanīju. Tāds arguments. Es viņam piezvanīju, sorry, Džek, nu, es ļoti, nu, tādu normāli, es uztaisīju Excel tabulu, es parādīju, ka mēs gribam, nu, spērt nākamu soli, mēs gribam, lai visas spēles tiko filmētas un lai būtu viena top spēle, tāpēc mums ir tādas izmaksas, mums neko tar papildus nevajag, tas ir izmaksas, un es pierādu viņam, ka mums tas vien nepieciešams, un viņi piekrīt. Un mēs parakstījām uz 3 gadiem līgumu. Cipru, nu, protams. Ar to... Cipru stāstīt, cipru. Nē, es ciprus nestāstīšu, jā. Bet ļoti labi. Nu, piemēram, tagad Lietuva, cik es zinu, viņi neparūt, viņam nav ne geno sponsori, ne stream, un tas mums, nu, ļauj vispār strādāt. Arī komandu, nu. Nu, tur ir savas problēmas, viņam ir ļoti labas lietas, nu, kaut kā vēsture viņi pagriezi, nu, citam. Es domāju, ka 5 gadu pirms tam viņi lietojuši bija top. Klausies par translācijām. Jā.
skatītāji varbūt nezinu kāds... Bet es neatbildēju pārādi. Es neatbildēju. Un tad streamu pērk statistikas uzņēmumu, pērk betingu uzņēmumu, kam arī, piemēram, rāda savas mājaslāpas spēles. Jo... Tu esi likumu pats seko līdzi, ja? Nē. Nu, tā kā nu, tu piemēram, kaut kādā XXX... Nu, B, jā, un, viņš saka par... Jā, nu, jā. Tu liek likumu jo, un redzu spēli. Jā, jo dažreiz tu vari pieņemt lēmumu, ja tu skaties spēli, vai arī tas pieredījums, ka tajā spēle vispār notiek. Jo zini, ka varētu spēle kaut kur tur cīnē. Jā, no, un vispār spēles nebija, bet gan bettingos viņi parādīja. Tāpēc tas ir tā, arī tie scout sistēmas, arī viņi pērk, un mēs centralizēti pārdevām visas tiesības aiz Latvijas. Latvijā mēs paši izvēlējums, kur rādīt, kā rādīt, tāpēc katru gadu mums arī ir kaut kādi. Tad ir forši, man liekas, visas spēles redz. Nē, tas ir skaidrs. Kas ir krūti, četras sporta centras ir nu visās mājās, jo nu tā ir tā virzemes apraide bezmaksas vai kā viņas sauc. Es par translācijām gribēju pajautāt, ka skaidrs, ka mēs nevar salīdzināt mūs tur ar Angliju vai vēl kaut ko. Tu, kā cilvēks, kurš ir tur iekšā, tu redzi iespēju? Ka nevis līga maksās televīzijai, nu, jo šobrīd sanāk tā, jā. Es domāju, tas nav noslēpums, bet kāds gribēs nopirkt no virslīgas translāciju? Es teikšu tā, jā, es redzu to, es domāju, ka to var sasniegt 3-5 gadu laikā, bet ne pilnīgi, zinu kā, bet līdzfinansē, lai tas produkts būtu interesants arī televīzijai, lai viņam būtu interese. Un es redzu, un es jau taisu prezentāciju, atnācu uz Valdus federāciju, es viņam teicu, ka mums šodien jāinvestē tādu naudu, un pēc tam mēs būsim vispār brīvi. Tu varbūt neatceries vai atceries, kā to visu pēc tam prezentē. Ka Krivuņas nāk un prasa naudu uz savu marketinga lietām. Mums bija debatas televīzija, tu atceries, kā tur bija... Ko? Nerunās. Tur bija sāraksts, fantasy, kas fantasy vispār, kurš mums vajadzīgs? Tur CRM sistēma, kas tas ir vispār nav vajadzīgs? Instants. Nu jā, nu viss tādas lietas, nu... Nu, es nevaru, ja cilvēki nesaprot, nu, ok, mums jāpagaida vēl kaut kādu laiku. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi. Tu nevari sasniegt kaut kādu rezultātu bez resursiem. Mums vajag gan cilvēciska resursa, gan finansiālais. Mēs saņem resursus, mēs parādījām, kā mēs varam to realizēt un kas būs rezultāts. Nu, mums neatļauj to rezultāt. Cilvēciskajiem resursiem, nu, Kristēns, zin, jūs esat... Es atnojies, tad tev, nu, mēs taču baravies varam. Jā, protams. Pirmo reizi... Viens. Es šodien parakstīju līgumu, mēs, nu, pārdevām, bet mēs... Nē, mēs pārdevām Ukraina radīt... Tomēr šitas bija arī. Jā, tas... Bija jau divas testa spēles, un arī Latvija var tagad noskatīties Sport 1 un Sport 2 kanāla. Viņš nav visur, man liekas, kā Latvijas paka. Kurš komentēs? Tas ir Ukraina komentētāji, viņi apmaksa visu tās komentētājus un viņu pusē. Tad viņi paši komentētu? Viņi paši to dara un viņi paši, jā, numuru, viņi paši apmaksa signālu. Nevar RFSL pie nepietu? Jā, viņi paši apmaksa signālu piegādi un mēs, protams, pataisti neko neseņemam, bet mēs saņemam vēl papildus produktu. Tas Latvijas virslīga, futbola virslīga rādīs tagad Baltkrievija, Moldova, Lietuva, Latvija un vēl papildus Grūzija un Armēnija. Tas ir arī labi. Tas ir labi, jo tu redzi tos spēlētājus. Jā, tu redzi tos spēlētājus. Un tas ir produkts. Tāpēc viņi nerāda tikai dēļ, nu, tas, kas bija pandēmija, jo bija pirms... Jā, protams, redzījumā futbola TV, tu teici, ka LTV 7 sports centrs. Tā bija mana ideja katra kārta radīt LTV 7 spēli. Es teicu, mēs apgriezīsim tur marketingu vēl, bet mēs radīsim vienu top spēli. Tur ir dārgāk nekā šitajos. Nu, jā, jo, bet kvalitāte. Tā ir, ka, ja mēs gribam kvalitāti... Tur divas viena stacija lielā brauc cilvēki, un tur visi savādāk. Jā. Bet mēs mainījām, tagad mēs, nu, tā kā, mēs vēl nezinām, būs skatītāji, vasara nebūs. Es piedāvu tādu sistēmu, vai mēs ar LTV nestrādājam šogad, bet palielinām kvalitāti katrā spēlē. Lai visas spēles, jo cilvēki skatīsies mājas, mums būs arī interesanti paskatīties, kā cilvēki novērtē, nu, kādi skaitļi ir. Bet labi, kā arī atļauj... Šitā vajadzētu, kad jau būs veikalos, ir tā, tie klienta apmierinātības tās podziņas. Tev ir no stadiona un uzspied tā kā sarkans, zaļš, dzeltens, tā kā kurš pē. Kur izmēram no nozīmē punktiem gan, pievienojies fantasy, skaties, kas man. Jo man atmiņās virslīgā netieši sekoja, nu,
bija aktīvāk, mazāk aktīva perioda, nu kaut kādu, nezinu, no policijas FK laikiem, ja. Un man šīs translācijas kā tādas, viņas man parādījās 15, 16 gads, kad es tev sūtīju. Kā Roberts Gucijās? Straumi bija. LMT Straumi. Un tur parādījās, tiešām, tur ir studijas pirms. Jā, jā. Uz vietas stadionā studijas. Jā, es atskros. Tā. Un man liekas pēkšņi, ok, viņi rāda LMT Straumē, ja? Jā. Bet es LMT klients ar biju, man nāk, esmu vēl aizviedi, ja, viskārtība. Jā. Un man nāk tas atgādinājums telefonā. Jā, jā. Un kas bija krūta fiška? Laikam pilnīgi visiem, kam ir tā LMT Straumas aplikācija. Jā. LMT viens no lielākajiem, tā kā Latvijā. Bet tā kā Shortcuts arī tas... Shortcuts arī, jās. Man nav Shortcuts, tā kā man LMT. Un man atnāk ting-ding, spēle, tāda un tāda. Es uzspiežu, un es redzu, un tas praktiski bija labs tobiet, man liekas. Nē, labs, labs. Jā, jā. Es skatījām, es te nodirsu Juriju Žigājevu, un es esmu tie viņam video, tā kā, ka nekā... Shortcuts tas arī ir šogad pagaišu gadu, bet... es jau neatceros, kādas iemeslas bija, bet bija kaut kādi faktori, kāpēc neturpināju šo projektu. Nē, Straumi, tas eksperimenta televīzijas teiktu. Jā, jā, es dzirdēju, ka tur diezgan dārgi bija. Tas bija dārgi un... Bet tas šancē, redzi, un, un lēnām es atkal lejam uz to. Nu, es tev pateikšu tā, man kā futbolistam tajā brīdī, jā, man esi... nebija Straumes. Un tas bija pēc tā laika, kad viss bija sporta centrā vienā vietā, kur nu, jā. Un es gribu paskatīties kaut kā, kur iet LMT Straumi. Nu, jā. Man bija nērt. Es nesaku, ka tas bija slikti, vienkārši saku man. Vienmēr kaut kas mainās, jā. Ir nērt jā, cilvēkiem. Jā. Tas... Protams, jā, jo tā ir forša fiša, ko es domāju, arī tagad jau lērām ievīšu arī tas pats sports, arī tas un bezspārs sports, kas filmē, ka ir rāda to, nu, ka tagad nebija kur rādīt, nebija cilvēks stadionā, ja? Bet ka rāda tos cilvēks stadionā, runā ar viņiem, pauzē, runā ar viņiem, kā tev spēle un kā tu uzbur šo haipu ap šo produktu. Un man, nu, tā, un pirmā spēles konto stadionā, Maksim, tev jautājums. Nevar izdarīt, nu, finanšu, es saprotu finanses. Pirmā spēle Rīga pret Valmieru, kad bija Celmiņš Jānis, Novickis, tur kameras. Nu, tas vienkārši, es pat atkārtojamais biju, mēs bijām piestādi uz trepēm skatījās. Jā, jā, uz trepēm. Bet vēlāk es paskatījos, kā tur viss bija sap, tas bija, nu, tur pat bez skatītājiem. Varbūt tas... Super, jā. Nē, bet tur bija labi, tiešām, krūti nofilmēts. Tikai naudas dēļ nevar to izdarīt. Protams, kārtā, šeit, vienu spēli. Šeit, tā, jā, tas prioritās jābūt. Nu, protams, tas ir papildus, tas... Vot tur jautāju par, vai būs iespēja, kam mums maksas par šito. To, ko es gribu darīt, lai televīzijai būtu interesanti papildus pašiem taisīt tādas studijas. Jo tas nav mūsu pamats produkts. Tas, protams, padara translāciju smukāk, interesantāk, tas ir papildus. Bet šeit mēs gribam arī, lai mūsu partneri būtu motivēti to darīt, lai viņi varētu piesaistīt vairāk cilvēkus, arī savu sponsorus. Nu, un jā, tas ir smukāk, bet es teicu, šogad diezgan grūti vispār spriest, jo pavisam viss mainīja. Zin, ka mēs jau bijām viena diena no sezonas sākuma, jā. Un pēc tam viss tas mainīja. Tas ir briesmīgi, tas sākos. Mēs arī runājam, o, Mauksim tur un tur uz Valvēru, gāzīsim pirmā spēle, jā. braucam, viss jau. Es atceros, kā mēs sēdējām tur ar Edmundu, jā. Tikko tās pandēmijas sākās, kad vēl it kā nevarējamais tajā dienā, kad nu jau pateicu, ka viss. Nu, es atceros, es saku, nu, pēc divām nedēļām sāksim. Nu, jā, jā. Nu, viss būs, brauksim, jā. Darīsim. Un... Jā. Nekas traks. Bet tam translācijām arī, nu, tu nevar to, ko tu var, kā tu vari skončikā nofilmēt. Tas nu, tu tukumā nevar nofilmēt. Jā, jā. Nu, tu vienkārši fiziski nevar to bildi dabūt tādu. Vispār skontori. Tie ir lenci un tur... Skontori joprojām top. Ot, Jautājums no producenta. Jā, lūdzu. Vai Virslīgas apskatos var iztikt bez mūzikas? Saprotu, es zinu, tā ir himna, jā? Virslīgas. Nu jā, tā ir himna, jā. Par to samaksās arī, jā? Par himnu? Jā. Ir samaksās, jā. Tāpēc gamba, ir tanga. Kāpēc? Nu, tev neliekas, ka labāk ir ar inter skaņu, kad tu dzirdi... Man gribētas, lai būtu kaut kāda mūzika, bet arī būtu komentētā, bet... Producers. Vārds uzvārds no serijas, kas tur spēlē, kas tur sīt, es jau nezinu, es skatos. Producēšana, ja mēs gribam atri, lai būtu aktuāli, tad tu mūzika aiziet, sagriezis un visi. Ja tu gribi taisīt kvalitatīvi, tad tev vajag, lai cilvēks atbrauktu uz studiju, lai viņš sagriezis, lai viņš pievienot to komentāru, tas ir... Cilvēciskais resurs arī. Nē, es nedomāju, ka... Nē, no translācijas, to, ko laivā saka komentētājs. No laivā. Tūnsos izrādes pa malu, bā. Nu, ir tā, jā, es par šito. Tu optibet tajā mājas lapā vai Facebookā, jā. Tur ir tāda, nu, tāda mūzika un neko nedzird, vienkārši mūzika un goli. Jā.
Es, man, man personīgi liktos labāk, ka tur Punculis paiet pa labo malu. Nu, piespēle, bet vēl vārdīgi! Jā, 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 es piekrītu, es piekrītu. Man arī tas... Padomājiet. Runāju par momentiem. Bija kaut kāda relīze par to, ka virslīgi noslēdz līgumu ar, ar Izraels kompāniju to... WC Sports. Jā. Viņš pateica, ka šitas no EA Sports. EA Sports. WC Sports. Mēs viņus papētīju, bišķi kaut ko, it kā tā, es sapratu, to, ko viņi piedāvā, ja? Jā. Kur tas ir pašlaik? Kur virslīga vai? Jā, virslīga. Pagaidām mēs neizmantojam pat 5% no tā. Jo es Korejas līgai pat sāku sekot līdz, tāpēc. Jā, jā, tas WC Sports, es šis džekus pazīstu jau pāris gadus, es ar viņam runāju, jo man bija interesanti vispār šīs produkts, jo viņam produkts ir pamatprodukts. Pat... Izstāstot, kas tas ir? Redzi, ir translācija, viņi automatiski identificē momentus translācija, piešķir viņam, piemēram, nu, 5 zvaigžņus, vai tas ir top moments. Un tas artificial intelligence var patikt, ka šī spēlētājs ir bīstams moments, viņš automatiski, viņš analizē gan grafiku, kas notiek grafiski, ja, kā mainās rezultāts. Iskustinie intelektu? Iskustinie intelektu, jā. Tā Facebookā arī telefonā tās jā, viņš analizē grafiski, kas notiek, tad viņš analizē komentētā balss, viņš analizē, kas notiek stadiona balss, viņš analizē bildi, un viņš vēl pievienotā statistikas dati, kuri nāk. Piemēram, live data, ja, kuri sēž stadionu cilvēki, viņi teica, nu, šīs bija tam sītiens, ja, viņi visu to apkopo analīze un sagriež automatiski translācijas laika, viņi tev sagriež. O, piemēram, es varu... Tas stiklos var to... Jā. Visur, visur. Tu, piemēram, es teicu, nu, pie mums spēle Belakviš. Ja, es gribu, piemēram, spēles laika, es, es teicu to algoritmu, rakstu algoritmu, tur var izvēlēt Belakviš, bīstami sītieni, sagriezt... 30 sekundes, lai būtu tas rullītis, vai nu, pēc pirmas puslaikas, vai pat laiva vienalga. Un pievieno šito reklamu, piemēram, ja mēs sūtīsim, nezinu, mēs sūtīsim, viņš kā Horvātija, viņš... Nē, viņš serbs. Serbs, serbs, jā. Tad sūtīsim šito, pievienosim Serbijas kaut kādus alus reklamu, vēl outro, sagriež un pārsūtī uz kaut kādas Serbijas futbola grupu Facebookā. Automatiski. Nu, sekundes laikā. Un, sekundes laika. Un tu palieni šo produktu, vispār tu vari šito sagriežam visas, ne tikai sitions, piemēram, kaut kādu Japāņu spēlētāju, piemēram, sagriež visus momentus. Tikai viņa, saši, viņa, viņa, tikai, moves, tikai viņa moves un sagriež un automatiski aizsūt uz kaut kādu jau, vai mailu, vai mājas. Kāpēc 5% pat netiek izmantot? Jo, piemēram, šito mēs nevaram atļauties. Es ar viņam vienojos, ka pandēmijas laika mums testa režīma viņi dos iespēju video editoru. Tātad online mēs varam ielādēt mūsu video no spēles, kur ne laiva, bet video. Mēs varam smuki to sagriezt, uztaisīt rūlišas, tur daždi efekti, rāmi. Piemēram, mēs varam sagriezt, lai būtu stories, stories formāta. Un, jo tur ir spēle, un es varu sagriezt, kā man vajag, un nosūtīt, piemēram, nu, uz Instagramu nav atļauts sūtīt, jo tur nav savienojumi, nu, visiem, bet, piemēram, uz Facebooku, bet es varu ielādēt, jā, pēc un tam, jā, jā, un problēma ir tā, ka mums pietrūk tagad rokas, bija tik daudz mums spēļu un tik daudz... Par rokām, run, par rokām runājot. Jā. Darunājāmies. Inside informācija. Inside informācija, kas, nu, Nu, kā es saprotu, virslīgi, virslīgi, mēs varam runāt daudz ko, viņi var izdarīt to vai nē, un parasti arguments ir tāds, vai nav naudas, vai nav roku, jo, nu... Nu, tā arī ir. Tā arī ir. Par rokām točni. Laikam, rokām, rokām nav, ja. Tāpēc es dzirdēju, ka mēs esam importējuši, tikpat kā, nu, ne, repatriējuši. Repatriācija. mēs esam veikuši Latvijas futbola virslīgi, veikuši repatriāciju. Transfera. Nu, mājās atgriezās. Puika no Kauguriem. Nu, it kā, bet... Jo tas ir Kauguri, Kauguri. Lietuva, Kauguri, Lietuva... Jā, tā... Karočs Pauļis Jakels ir... Nu, jau oficiāli viss, kā... Nu, jā, 6. jūlijā oficiāli pievienos ir Pauļis. Kāpēc? Pastāsti, kā? Pastāsti, ko Pauļis saka, ko... Tas ir tas žeks, kur jūs rakstāt labus komentus, kurš no Lietuvas tā kā runāja latviski un... Kurš bija strīmjērdā pie mums, jā. Viss apdirsām, jā. Tajā brīdī viņš bija Žalgirī preses... Atašais. Oficer. Oficiers, jā. Pastāstu. Bet ne basketbola, futbola, žalgirī, tā kā, nu tas tā bišķi tā. Nu, pirmkārt, es ļoti augstī vērtēju Pauļus vispār, viņi
nu, viņš tik iesaistīs futbolu, viņš tik dzīvi, viņš mīl, viņš, es nezinu, Sarakst. Cik spēles viņš skatās dienā. Es jau sen seko, man ar viņu iepazīstināja Valdis Dombrauska, kad vēl bija RFS, un viņš dažreiz atbrauc uz Latviju, mēs ar viņu pārunā, man jau uzreiz, pēc 5 minūtēm tev varēja saprast, vai cilvēks ir tēma vai nav tēma. Mm. Viņš mani vispār pārsteidza, un es biju pārsteigts, cik dzīvi viņš interesēs. Viņš atbrauca, viņš vienmēr runā ar Valdi, prasot, kā man jāanalizē spēlētāju, kā man šitu, kā man jākomentē, kādas tur statīs, ka viņš interesēs, kā uzlabot savu darbu, ko viņš dara, kā to labāk izdarīt, un man patīk tādi cilvēki. Un es sekoju viņam, mēs dažas lietas par dažiem tēmām runājam, viņš bija gan arī līgā, viņš darbas līgā, pēc tam Žalgirī, citas klubas, Lietuvas līga, jā, Žalgirī, un kad es uzzināju, ka viņš pārtrauc savu sadarbību ar Žalgirī, nu es domāju, tā, grūts laiks. Tagad vai nekad. Jā, tagad vai nekad, jo mums, diemžēl, mums pietrūkst tādu cilvēku, kuri 100% ir futbola. Un es domāju, ka tas būs tāds labs pārējais periodu, vajag paņemt šo transferus, jā, no Lietuvas. Nu, es viņu runāju tā kā, nu, pasim, tā kā par šo tematu nejauši. Jā. Un, teiksim tā, paldies All Media Baltics par to, ka Pauļus ir šeit. No, tāpēc, ka var komentēt Lietuvas spēles no Rīgas studijas. Jā, jā, tā viens bija tēma, ka viņš komentē, ļoti daudz komentē, viņš komentē gan Virslī, gan A-līgas čempionātu, gan Eiropas čempionātu, gan Champions League. Skatīties. Jā, viņš skatās tik daudz futbolu, un jā, ir tā iespēja, ka viņš varēs komentēt gan Lietuvas čempionātu, ja mums ir nepieciešams vēl komentēt, viņš var komentēt gan šeit, bet es gribētu, lai viņš koncentrētos vairāk uz marketingu komunikāciju, marketingu lietu, jo mums ir ļoti daudz darāms. Mums ir daudz platformu, kuras mēs neizmantojam 100%. Tagad mums ar viņu vajadzēs, jā, komunicēt jā, par... Jā, jā, cerams. Jā, jā. Runājot par marketinga aktivitātiem, es saprotu, ka virslīga, nu, jums pauri šansēt, kā jūs mēģināt darīt kaut ko, ja, lai tos cilvēkus dabūtu tie stadionos un viss notiktu, ja. Bet, nu, bet, sorry, klubiem, Nu, visas pārgādes atpakaļ vēl. Nu, tas mainās, bet ļoti lēnā, bet mainās. Man bija sajūta tāda, mēs te spēlējām, ko jūs te nāciet, bļāviens? Ko atvilkās es futbolu spēlējam, nu? Nopietni. Nē, nu, tāds iespējas brīžiem bija. Bet jā. Labi, ka tu Sanā. Redzi, ka ir pakabērnīski pakabērnīski. Viņa iet, visi iet uz labo pusi. Es jau domāju par to, ka jā. Jums kaut kāds vadlīnijas, gan jau ir virslīgai. Nu, kam būtu jābūt, kaut kādi labie principi, kaut kas tāds. Cik viegli viņus ņem pretī klubi, jo teorētiski būtu jārāk no jūsu puses, no valdības puses. Tā, mēs esam parakstījušies visi, ka mēs darīsim kopējo lietu. Ok, tagad ir tā, visiem klubiem kaut kas vadlīnijas, jā. Kas ir jādara ting. Un, bet kā ir ar to realizāciju dzīvē, vai visi spēj aklimatizēties jaunajā pasaulē? Šeit pats galvenais, ka ir konkurence, jo klubi, kad viņi skatās, ka cits klubs kaut ko dara, mēs to nedaram, un ir kaut kādi sekmīgi rezultāti, tad viņi sāka to darīt. Tas ir ļoti, ļoti lēni, jo, piemēram, teica vadība, bet mēs darbojamies biedru mērķos, un, ja, piemēram, es teicu klubi, mums vajag šito darīt, un klubi sēž, nē, mēs šito nevaram izpildīt, nē, mēs balsosim, ka mēs to nedarīsim. Un viss, tad tu jā. Nevari, jā, Nu, bet arī tur ir vairākums. Tur ir vairākums, desmit klubi. Bet tas pakapeniski mainās. 4-6. Jā, tas pakapeniski mainās, un tas uzlabūs, jo ir palielināt konkurence. Tagad mums vislīgi 20 klubi nāk, viņi jau saka rakstīt, stāstīt par klubiem, kad es... Biju RFS, mēs pirmo sezonu, mēs neplānojam spēlēt virslīgu, mēs plānojam spēlēt pirmā. Pēdējā brīdī, divas vai trīs nedēļas pirms virslīgas sākuma, mums atsīja, vai jūs iesiet vai nē. Un mēs, nu labi, iesim, un viss tur sākas. Bet mēs jau uzreiz sakam, piemēram, pirms spēles, Facebooka ieliekta sastāvu. Tā ir laika neviens tu nedarīja. Tas bija 4 gadi pirms tā. Šodien tu vari redzēt video tādi. Katram klubam redzi, ka katrs klubs skatās. O, šita laba tēma. Tas jau must have. A, zini kā, es negribu lielīties, bet ja piemēram kāds... Tu nevari lielīties. Kā? Nē, es saku, tagad ir tā, ka
Šodien mēs runājām futbola bumbas, futbola bumbu par reklamu. Čau, Džek! Čatā Arkādija, Edmund un visi pārējie. Šeit kā čin! Un mēs sākām runāt, es saku, paskatieties Vugaru to pašu, ka labs. Un Elmārs, režisors, saka, no kura laika tas futbols ir tik populārs? Vēl tur 3-4 Nē, gadus, bet... klausies, 3-4 gadus atpakaļ visi teica, tipa, wow, Edmunds uzrakstīja, ar burtiem sporta centrā, ka tur piespēli kāds atdeva un nekā nebija. Jā. Tagad tu paskaties, nu, mēs esam, jā, bet arī futbolbumbas ir, kas vēl... Tvitrīka ir priesa kontri, ko viņi dara. Katram ir Facebookā pāris lapas, kas darās, un tas ir tendence baigi labā. Jā, jā. Jo arī, kāpēc mēs šeit esam, jo mūsu jā. Tā misija, laikam, mēs esam misionāri. Misionāri, jā. Misija jā. Tāda, lai tiešām cilvēki, uz tas arī jau aiziet. Nu, jo mēs ir populāri, ņiet, izvēlēs vietai, jo zaļā karotīte, tā kā rī Valmieras jogurtiņu, jā, ēd lāču maizīti, bļaģi aiziet uz futbolu labi, jā. Nē, nu es nē, saku, paldies jums, Džek, paldies jums liels, nē, ka ir tādi cilvēki. Nē, bet ne par to, bet... Nē, bet es gribu pateikt, nu, bez cilvēka, bez tavas vēlmes to darīt, tas nebūtu. Tu atceri, ka tu pie manas atnāci arī paprasīt, nu, kā to virslīgi, es tev, ko es teicu, mēs visus materiālus, mēs tev dosim, tikai dari, lūdzu. Mm. Mēs tev dosim pieeju, lai tikai brauc filmē un... Pagam, tad sanāk tā, ja mēs radīsim, mūsu savus laivos radīsim fragmentus no virslīgas spēlē. Nē, virslīgi mums neblokies. Nebūties, ja? Nē, nē, jo kaut, mēs jo kaut ko mums... Kaut mēs varam to izdarīt. Jā, protams, jo kaut ko mums Spānija... Nē, mums liekas, noblokēja, kad mēs jauno spēlētājs. Nu, mums bija tops tur tie no Rīgas. Un Žiga raksta. Kas notiek? Pazūda video tā kā. Es YouTube sagriez tur, nu, dažu to taloša, tur kulē, tas visi. Nu, un mums vienu... No vispār čempionātu vai no vispār? No mēs jau vispār. No Portugāls. Zīmuši pēc, mēs mums pofīgi autortiesības. Tā, ka tā ir ļoti svarīga tam. Tā, mēs vēlāk izgriezām to mazo gabaliņu un paliek. Virstīgas nav problēma. Latvija, okay. Mēs... Dzirdi, ja? Jā. Maksāt vajag, bet tā nav problēma. Kur divi, tur trešais liekas? Nifīgā! Pauļos Jakelis! Ko tu mums atnesi? Ā, starp citu, sorry, atkal. Kārli Briedi, Dubras, Krekls, Tavs ir Lava Salū. Viņš ir karājās. Karājās, jā. Nāc, varbūt, kas ir paņēmis. Un tevi vēl gaida viens pārsteigums. Es to tūlīt viņu parādīšu. Ai, var. Un šitāds tev pārsteigums gaida, jā. Maksim, un tā... Tas nav Kārlim. Šodien tas ir tev, ka tev drīkstēs, varēs. Tas un ir, Aivars mūsu... Pēc divām nedēļām. Okay. Mūsu producers Aivars, pagājās trolis, viņš Facebookā alus mīļu grupā. Ielika, jā. Idiots. Iemeta šo Aliju bundžu tajā leduskapī lauva savus. Un prasa, ka... Lodz, ko mums atlēsēt, mums pat viņu jau nav. Viņi tikai 24. Vai es kādi, ka... Nu jau mazāk, jā. Tu jau piecus izdzēri. Jā. Kaspara, Dubras, Kreklas, Kārlim Briedim, Lava Salus, Tallinas 30, Maksim. Tā, Patreon, dargi Patreon, tad man šeit ir pirmkārt divi abonementi uz virstīgas spēli. Viens taču bija producentam. Nu, man vēl ir. Mums nevis spēle, bet sezona. Sezona, kad ir divi. Maksim, tad šodien sanāk četras balvas. Nē, nu, es domāju, ka pati varbūt vienam labāk. Es domāju, ka vispār kadram, visu vienam, bet jūs paši... Nē, vienam divi abonamenti. Jūs paši izvēlējies. Un man, es atvainojos, ka ir tāda forma, jo, bet tas ir viss kārtībā ar šo bumbu. Derby star. Te ir paraksts kaut kāds. Šitā ir derby star bumba. No Eredivīzi, Nīderlandes līga, šito bumbu man uzdevināja Nīderlandes prezidents, līgas prezidents. Es domāju, ka karalis taču. Nē, līgas prezidents, kurš ir tagad viens no tādiem menedžeriem, top menedžeriem Eiropas līgas, tad viņš strādā gan UEFA, tagad tāds sakarīgs diezgan džeks. diezgan sakarīgs džeks. Jā, futbola. Tev nav žēl viņu atdot. Zin kā, nu viņš man stāv viņi cauri, kabinet, neredz. Viņš stāv man kabinet, protams, man patīk, bet es domāju, ka jā, mēs uzdevināsim Patreonam, jūs darat ļoti labu lietu un Patreonu jūs atbalstat un viņi spēles laukums un varbūt viņi arī kaut kur aicinās paspēlēt ar vienam, viņš aizies uz amatieru, tur profesionālam klubam varbūt uz virsli. Dibinās klubu. Dibinās klubu, tad tas būtu tikai priekš. Mums maz bija vēl tam, kas vinnēja šos te divus abonements uz visām virslīgas spēlēm šo sezonu. Ieeja bez maksas ar šiem diviem. Nu, protams. Papīriem, ja jūs bieži reid, nu, neturiet kabatā ielēsiet maciņā kaut kādā, vai arī ielaminēt. Man ir
piecus gadus šādu te sezonas vidū viņi vienkārši briesmīgi izstās, jo viņi ir nonēsā. Jau, jā? Jā. Nē, tāpēc, ka es daudz lietoju visu. Paldies. Paldies. Patrāmas. Tā, nu, ko pirmo? Jūs gribat atsevišķi vai? Jā, atsevišķi. Okay, okay. Pirmo mēs pa pāris kausus kreklu bez klau mūsu Patreoniem. Nemanējot tā kā. Neskaties valsts laukā. Ja tu pats sevi izvilksi, tā būs bomba. Tu jau Rīgas šali zot. 70. Rīgas. Dabūji. Jā, mēs tev Rīgas šali nogādāsim. Reinis. Reinis L. Stulties. Lācis. Reinis Lācis, čau. Tu vinnēji kreklu. Tu vinnēji kreklu, jā. Vienam nebija vēl balvu? Nē. Nē. Ā, nu super, tad tas arī. Tā, tad ko otru? Abonementus lai bumbu? Bumbu. Abonementus zelta vērtē, vēl citas to zini. Maksim, bumbu. Šī divas, jā, man šītas? Nē, bumbu. Bumba. Bumba. Tā, bumba. Bumba ar... Pipara parakstu. Pipara. Nīderlandiešu pipara. Nīderlandes pipara. Tur zini, kā Ajax zvaigznes no, bet... spēlē ar tādu bumbu. Krāsa kādu. Jūs zināju, ka kādreiz burkāna bija balta orģinālā? Nē, tas ir rasisms. Nē, nobiet. Maija. Nē. Maija? Mana mamma. Nē? Atkal. Lūk, vecāki. Šeit kaut kādu Sitiet schēmu. Savus bērnus, ja viņi nevēl jums labu. Mamma vinē, viņš nē, nē, nē. Jā. Tā. Tikai neskija Vladimirs. Endijs. Atkal šlampe vinnē. Nu, apsveicam šlampe. Nu, jā, nu Endijs šlampe. Nē, nu, nu. Nē, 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 nu, uzvarēju. Nu, varbūt nevajag kārt, varbūt nevajag kārt bučas vadzīja. Nē, good luck, good luck. Tas arī svarīgi. Endijs apsveicam. Karosta spēlē. Nē, kur viņš spēlē? Karostā. Karostā treniņos nevajag vienu bumbu. Mēs spēlēm pretī. Pret karostu. Jā, lūdzu tev. Ceturtajā finālā. Tev pretnieks jā, jā. Dāvā bumbu. Un tagad es domāju, ka... No kramas, jā. Bet viņš arī bija RFS. Nu jā. Un tagad galvenā balva. Divi ielūgumi. Uz pilnīgi visām šīs savas tieslīgas spēlē. Bez maksas ieeja. Nevarēs neiet uz stadionu. Maksims Velk. Un Armani. Armani? Armani. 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 Kurš ir Armani? Kur ir mums, jā? Armani? Armani, sorry. No Itālijas. Armani, Peitrolis Armani. Tu tiešām, tu varēsi iet Armani, jo tev ir divi. Tev ir divi abonamenti uz Latvijas futbolu virslīgas spēlēm. Paldies, Lēvs, nice. Maksim. Paldies, Jumži. Par dāvanām. Tā, mums viena kamera arī jau nodirsās. Jā, tā kā uz šito no. kameru tagad cīnās. Tā. Maks, nu, kādi jautājumi vēl esi manējies arī? skatītājiem? Nu, skatītājiem, nu, lai skatās futbolu, lai nāktu uz stadionu, ja ir, kas patīk, lai viņi to teic, lai kas patīk, kas nepatīk, lai arī mums palīdzētu. Kritika patīk? Nu, protams. Palīdz. Nu, nē, kritika nevar patīk. Viņi vienmēr, bet ja ir tā konstruktīva kritika, protams, mēs pievēršam uzmanību. Okay, kāpēc tieši tev ir jānāk uz kādu vislīgas spēli? Tu paskaties uz rezultātiem šogad. Tu paskaties, kādi vārti bija jau šogad. Četras kārtās super, tikai, super vārti bija. Vispār tādi, nu, es domāju, ka, nu, es neceros tādu sākumu sezonu. Visi jau, nu, tukums vēl centīsies savākt pirmos punktus, bet jau ir sākas tā dvižuha vispār gan augšdaļa, jā. Gan... Tāpēc ļoti, ļoti interesanti. Svarīgi ir, nu, atbalstīt savais, ja ir savai, vai, ja nav savais, tad jāizvēlas, un tad būs ļoti, ļoti interesanti. Atbalstīt pa pāris kausiem, tad var vienēt abonementus. Nākamais jautājums gan, ja tu būs kāds, ja, bet Maksim, man ir savs Kristiāns, man ir 47 gadi, man ir sieva un trīs bērni. Ir sestdienas vakars, man ir brīvdiena. Kāpēc, lai es ietu uz Latvijas futbola virslīgas maču? Tā pašās konto. Ar stadionu. Sievu vai bez? Ar visu ģimeni. Vai ar mīļāku? Ko virslīgi piedāvāt ģimenei? Zini, ka tas bija skolā jautājumi ar riekstiņu tādi. Zini, ka tu pateici, ka sieva, trīs bērni, no jā, no. Brīvdiena, vēl pateici, ka ir premjerlīga mājas. Ar ko ģimenei futbola virslīga atšķirās no Alfas? Gaiss, svaigs gaiss pirmkārt atnās, jo tas ir, zin kā, tavas emocijas, kuru tu vari izpaust labāk ne alfa, labāk ne, ka tu vadi mašīnu, bet atnās uz stadionu, tu vari kliek, ko tu gribi, nu, nu jā, protams, bet, galmis robežas. Robežas. Tu vari pavadīt laiku ar bērniem, arī daži klubi arī cenšas organizēt stūrīti gan bērniem, gan paēst varēsi. Alu iedzert.
Nav problēma. Tikai nevienā stadionā. Handas. Bet Metiju spēlēs Daugavā? Visu gadu spēlēs viņu Daugavā. Daugavā, jā. Tā ir kārtība. Jo mani suns, ne mani, bet mani vecākiem suns, jā. Pas suni, jā. Mani suns. Un bieži vien pēc darba kaut kādiem, za pāra baigā mēģi, vispārējais, tu vienkārši aizdos un izved suni ārā. Nu, tāpēc suns mani izved ārā. Jā. Es izstaigāju pauri, pa parku staigāju un visu poršu, jā. Ar bistaigi līdzīgi. Tu vienkārši divas stundas atstājas pauri visiem, visiem idienas sūniem vai vienkārši darbiem. Vēro, kā citi strādā. Izmantoju... Un elpos vai gaisa forši. Jā, un izvēlēs komandu Fantasy League, lai tu būtu interesanti, tu vari vēl... Un zaudēšu gaju. Maksim, paldies, ka atnācis. Paņem vismaz bunģiņu. Jā, paldies, Jums, Džek. Paldies visiem, kas skatījās Patreoniem. Tiekamies nākošo otrdien. Tiekamies stadionā, come on, otrdien. Paldies! Paldies! Paldies!